Mīļās māmiņas, mātes, mammas, muteres, saumītes, vecmāmiņas, babiņas. Šajā dienā es gribu atcerēties ne tikai savu mammu, bet arī savu tēti, kurš gan manai mammai, gan daudzām citām māmiņām veltīja šādu skaistu dzejoli. Vēl mīļāk par pasakām vakars, ko stāsta, ir māmiņas rokas, kas galvu tev glāsta. Rokas, kas ēdina, rokas, kas aijā, rokas, kas dziedina, rokas, kas paijā. Dienu, kad nav ne saules, ne prieka, rokas šīs padara gaišu un vieglu. Rokas ne mirkli bez darba, kas neguļ. Kādīgās rokas ne mirkli, kas nerimst. Māmiņas rokas ar lūpām, ko skaru. Kā lai par visu tām pateikties varu?